Nu, ko? Mums būs tagad vīrietis. Zinājāt, ka vīrieši arī ir cilvēki? Viena runātāja šodien teica cilvēkiem tur sievietēm, jo? Bet kā ir ar tiem vīriešiem? Vai viņiem nav viss kaut kas tur savādāk? Vienkārši es atceros vienu lekciju, kad es biju pie Jeļenas Skrejas, sākumā to koncepciju klausījos. Un viņi tur stāsta šūnu koncepciju, ka tur vajag tos vitamīnus, minerālu vielas. Un tur viens vīrietis sēž malā, un viņš tagad beigās prasa, a vīriešiem? Viņi tā apmulst, un viņi saka, nē, nu vispār jau vīrieši arī ir cilvēki. Viņiem arī ir šūnas galo galā. Cilvēks, kuram ir tādas pašas šūnas kā visiem pārējiem. Arī, manuprāt, cilvēks atbalstītājs. Nu, tas bizness viņam interesē, bet tā varētu teikt, viņam ir daudz blakus lietas. Bet viņš vienmēr ir blakus, viņš vienmēr palīdz, ka viņš te sēž, kontrolē laiku. Jā, mūsu otrs big dad, Kārlis Hoprāts. Uzņēmējs. Ar tēmu. Tā iziet no sistēmas. Wow. Interesanti. Nē, pirmā. Otrā ir stāsts par atjaunošanos un jaunu uzņēmēju darbības veidu 57 gadu vecumā. Aplausi. Godīgi saprot, es sakot, es nesaprotu, kāpēc es te atrodos, jo vīrieši jau neslimo. Ja paskatāmies, ja te jau tikai sievietes sēž, ja tur vīriešiem jau nav veselības problēma. Ja tā godīgi, te ir kāds vīrietis, kas ir atnācis uz savu pašu iedvesmu, ko nav sieviete atvilkusi uz šajiem. Nu, godīgi, ir tāds. Nu, labi, pat tev nerunāsim veselības. Tātad, es viņu atvilku. Nu, tad vispār. Nu, tātad vīriešiem problēma nav. Apmēram, tas parasti ir līdz kaut kādiem 40 ar plus, 50 ar plus, kad tu saproti, ka jau kaut kādu laiku tomēr baigi kaut kas nevāk, sāk meklēt dakterus, un tad, protams, tās sievietes saka, nu tad ej, beidzot, tu sāc kaut ko darīt. Nu, man bija tā, ka man arī visu laiku viss bija kārtībā, no 40 gadiem it kā sāpēja ceļi, un tad... Kad jau man bija krietni pāri 50, jau kaut kādu, jā, laikam bija kaut kādu 56, jau sāku, es sāku beidzot kaut ko mēģināt, tad to visu darīt. Bet, un tas viss tā, kaut ko padara, apstājas, nonāca līdz tā, ka ceļi man sāka sāpēt tā, ka ilgākā 40 minūtes es vairs nevarēju nosēdēt, nevarēju pabraukt ar mašīnu. Tā bija viena mana problēma, ar ko es atnācu līdz koraļiem, un otra problēma bija, es apmēram pusotru gadu biju cīnījies ar kāju nagu sēnīti. Un galā, nu, tur bija viss, tur bija izieti lāzeri, tur bija izietas visādas tabletes, tur ir visas iespējamās nogulakas, nu, tur rezultāts, nu, bija tāds, kāds viņš bija. Nu, un tad kādu dienu es sapratu, ka var pameklēt kaut ko citu. Bija pazīstams cilvēks, jā. Es viņam uzticējos, nu, viņš man skāk kaut ko stāstīt par veselības koncepciju. Es sagāju, nu, labi, šturns par to veselības koncepciju, kas man tur ir jādara. Jāsāk dzert ūdens, man ceļas sāp, kāds tur ūdens, ne, vajag viss iet pēc kārtas. Nu, labi, nu, tagad ūdeni dzeru, kas tālāk, nu, parazīti jātīt. Nu, kādi parazīti, nu, tur cērms, spalīši, lenteņi, vairāk jau mums nekāda parazīti nav. Nu, savot, nu, visu laiku liekas kaut kādu tuftu tev bāž galvā, tad parazīti, pēc tam kaut kādā kolavāda. Es kā vīrietis, nu, labi, nu, galvenais kusticams cilvēks, bet visu laiku tev kaut kādas makarons karina ausīs. Bet, nu, neko, izgājām veselības koncepciju, saldie uzdzēru biluronu, un tagad, nu jā, pēc kādu laiku sapot, o, ceļi vairs nesāp, un tas rezultāts bija tāds ļoti interesants, pirmkārt ceļi, un tas efekts bija tāds, es braucu uz Vietnamu, tur ir kaut kāds 11 stundas pārlidojums, un tu tiešām var nosēdēt tenī krēslā, un tev nevajag celties augšā, skaisti. Nākošais bija, es jau arī kaut kādās lekcijās es teicu, ka tu paskaties uz saviem kāju nagiem, vau, un nevar būt, nu, tādā kādā mazu bērnu krāsā, tādi patīkami rozākā sieviešu nadziņa, kājām tādi nāk, tas bija, vau, tagad pat sliktāki palikuši, bet toreiz bija fantastiski. Un vēl viens efekts bija tāds, ka tu sajūti, ka tu esi baigi mundrais, lokanais, un tu vari piecelties un tā, un tur pa trepēm es pa trim pakāpieniem skrienu augšā, un tas man tāds tev bez mazai tā kā hobijs, līdz ceturtam stāvam pa trim pakāpieniem augšā un tā.
manā vecumā, man jau 58. Un, nu jā, un arī iestājas tāds dulmas, parasti jau saka, nu, tu esi jauns, cik jauns tu jūties. Nu, ja es ar to visu veselības koncepciju novilku sev 20 gadus nost, nu, tad 40 gadnieks no visām tām dulības pazīmēm, nu, es pat pagājušajā gadā uzsēdos uz moču, ko es nebiju 40 gadus darījis. Nu, tā kā, jā, nu, tā kā sievietes, jūs padomājat par saviem vīriešiem, ja jūs sākat viņus attīrīt, nu, labi, ja viņam ir kaut kādi 50 plus, jā, tad, nu, viņš atgriezīsies tanī vecumā, bet ja viņam ir 30 plus, nu, tad... Jā, kādi dulumi pēc tam viņiem ienāks. Bet, ka sievietes tīrās, tas ir forši, jā, uzreiz jaunāks, foršāks paliek, tas jau tā skaistāk. Ok, tas par joku. Nākošais ir par, es gribētu pastāstīt nedaudz par biznesu, jo es atnācot šeit kā skeptiķi sākumā par tie, ka tiem korai tas ir fufels, jā. Beigās, nu jā, nu tīkla mārketings, Dievs pasarga, neiet viņam klāt. Bet varbūt, ja es sāktu runāt par biznesu, gribēju pastāstīt tādu vienu no padomi laika stāstu. Stāstīs dzīves, tātad skolotāji, vēl bija atraktīvi skolotāji, uzdot tur skolniekiem pastāstīt par saviem nākotnes plāniem, liek viņiem tā radoši izteikties. Nu, un kāds tur puisis saka, nu jā, es tur būšu zinātnieks, jā, un tev nu, būs māja, jā, un tā tālāk, un būs daudz naudas, un varēs visu to darīt. Un tas skolotājs saka, nu, tev droši vien ir laba mašīna būs. Nē, mašīna man nebūs. Es zinu, ko nozīmē mašīna, tas nozīmē, ka brīvdienās bišķiņ pabrauc, pēc tam tēvs visu nedēļu gruzēm tās mašīnas, un ne no tēvi jēgs, ne no tās mašīnas, nē, mašīna nevajag. Un šis priekšstats tam bērnam ir palicis, un man liekas, ka daudziem mums šāds priekšstats ir arī par šo pašu tīklu mārketingu. Tas ir palicis kaut kādā tur tālā līmenī, kad vēl skraidīja apkārt ar burciņām, ar katliņiem vai ne, un tur zvanīja draugiem un paziņām, teica, nu, noteikti kaut ko paņem, man te kaut kas ļoti labs, un tu apniki visiem saviem skolas biedriem, studiju biedriem un tā tālāk, un draugi tev vairs negribēja runāt, un nu, tas tā normāli. Un ko es gribēju teikt? Nu jā, un es apmēram ar tādu skatu uz dzīvi, nedrīkst ietīkumu marketingam vispār klāt, Dievs pasarg. Man tomēr pirmā aizbraukt uz Coral Stories, tā bija Kuldīga. Un tagad es paklausos to stāstu līdzīgi kā šodien. Nu, normāli cilvēki, fantastiski cilvēki, stāsts tāds. Nu, nevar būt, ka viņi nodarbojas ar tik reizī biznesu. Nu, tas neiet vienkārši kopā, tie cilvēki negāja to biznesu kopā. Un tad es tā diezgan godīgi sāku apmēram pusgadu. Es studēju pa tīklu mārketingu, mēģināju izprast visu, kādā veidā tas ir būvēts. Un varu jūs nomierināt, tas ir godīgs biznes, tas ir legāls biznes. Tas vairs nav tāds biznes, ka cilvēks zvana saviem draugiem un stāsta. Un kā es saku, nu, biznes, kad jūs zvanījāt saviem klases biedriem, taisījāt šos saraks, grupas biedriem zvanījāt, viņš ir aizgājis kopā ar podziņu telefoniem. Šodien jums vairs nav podziņu telefonu. Šo biznesu jūs tādā veidā varat aizmest. Strādā viņš pilnīgi savādāk. Un tāpēc... jā... Līdz ar to man, piemēram, kā pašam, man ir bijuši 6 uzņēmumi. Jā, tad no 90. Gadiem es esmu bijis gan kā uzņēmējs, gan kā algot darbu. Un ir pieredze, kā uzņēmumi taisīt ciet, kā taisīt gan ir rekets bijis, gan nodokļi, gan bankrots. Un to, ko es gribēju teikt, ka šī transformācija manās domās bija skaidrs, ka cilvēkam no... algota darba, kad viņš ir kā darba ņēmējs pāriet uz biznesu, tā transformācija ir vienkāršāka. Bet šī transformācija starp līniju veidu biznesu un tīkla mārketingu, viņa krietni sarežģītā. Tas nav vairs biznesu uz ražošanu, tas ir biznesu uz attiecībām, uz partnerattiecībām, un es ar tādu vieglu sirdi varu teikt, tas ir partnerattiecība biznesu, tas ir vieglāk izprotamāks. Ko tas nozīmē? Šajā biznesā galvenais uzdevums nav meklēt patērētājs, kas patērē šo produkciju. Jā, tas ir viens no galvenajiem, tie ir jūsu klienti. Bet galvenais uzdevums jums ir veidot šīs komandas, lai kopā ar komandām veidot šāds pasākums, kas ir šeit iedvesmot cilvēks. Skarbā statistika ir tāda, ka apmēram 90% no cilvēkiem, ko jūs piesaistat savā biznesā,
viņi paliks kā patērētāji, un tikai 10% būs gatavi ar jums iet tālāk taisīt biznesu. Un no tiem 10% varbūt viens būs tas, ar ko jūs varēsiet iet, nu, teiksim tā, nu, bez mazliet tā kā uz barikādēm, uz tranšajām. Līdz ar to nebaidieties piesaistīt jaunus cilvēkus, motivēt viņus, lai viņi ieiet šajā biznesā. Tie cipari, diemžēl, tādi ir. Veidojot šīs komandas un kopā ar šiem pasākumiem, jūs paši augsiet kā līderi. Nu, neviens nav piedzimis uz skatuves, bet kaut kādā brīdī nāks uz viņus uzkāpt un nāks arī citiem par to visu stāstīt. Vēl tikai kopā ar komandu jūs varat nonākt pie ienākumiem, kas ir 4, 5 un pat 6 cipari mēnesī. Ja jūs strādājat vienatnē tikai ar klientiem, ar saviem, kas vienalga būs patērētāji, jums ļoti grūti pat līdz 4 cipari skaitlim aiziet. Nu, tā ir realitāte. Otrs, varbūt, man piemēram ir tā, ka man tuvākie radi noliec šo biznesu vēl joprojām. Un es aicinu visus nākt uz šādiem pasākumiem, būt to cilvēku vidū, kas atbalsta jūs, jo atkal statistika rāda, ka 50% no veiksmes biznesā ir būt starp tiem cilvēkiem, kas jūs saprot, kas jūs atbalsta. Un vislabākais veids, ja jums nav tuvie cilvēki, kas jūs neatbalsta, nu nāciet ir pasākumi, ja? Tāda paša, nu, kā vineta. Vēl, jā, ko es gribēju teikt, jūs šeit visi esat, varētu teikt, vienā pasākumā, kas sauc Coral Story, un šī pasākuma autors ir Vineta Meduņecka, un praktiski jūs jau esat daļa no viņas komandas, un tā būs jūsu izvēle, iet tālāk biznesā vai palikt vienkārši kā patērētājiem. Bet jūs jau esat uzaicināti šajā komandā ar to, ka jūs atrodaties šeit. Un vēl viena lieta, ko es noteikti gribētu jūs aizdomāties. Padomju laikā, nu ne tikai skolā, ne tikai padomju laikā, praktiski izglītības sistēmā mums māca nekļūdīties. Tad kaut ko iemācījies, ja tu neesi pareizi atbildējis, sēdies divi, un mēs baidamies kļūdīties. Biznesā tas nedara. Biznesā tieši no kļūdām tu mācies, jo tu vairāk kļūdīsies, jo tu vairāk atkārtos kaut ko savādāk, mēģinās, jo tev būs labāk rezultāti. Un pat tad, ja tu esi sasniedzis jau labus rezultātus, es tev netraucē pamēģināt vēl kaut ko un dabūt vēl labāks rezultāts. Un to, ko es redzu arī šeit komandās, ja mēs pamēģinām vienus maratonus, tad nākošās, kas tās ir akcijas vai nu, praktiski dažādi gan pasākumi, gan to, un mēs mēģinām un tādā veidā aug arī visu šī komanda. Un par to mēģināšanu arī ne tikai biznesā, bet arī tad, kad jūs strādājat ar cilvēkiem un tiem pašiem produktiem, nu, kaut kas varbūt nesanāk, ja, un tur cilvēkam kaut kas neaiziet. Lai nenokar degunu, nu, te jau mēs runājam par to pašu ūdeni. Man arī bijis cilvēki, kas sāk dzert ūdeni, ak, Dievs sāk palikt slikt, un ar to, ka, nu, mēģinām vēlreiz, mēģinām, pierunājam, un lēnām tas viss aiziet. Kaut kā tā par biznesu. Tas arī īsumā būtu viss.